Šī ir Klaudija no Milānas. Viņa aizveido sekretāri, kamēr tā atrodas grūtniecības un dzemdību atvaļinājumā. Mareks ir no Polijas. Viņš ir uz 3 nedēļām norīkots darbā, lai veiktu datoru programmēšanu. Andrew no Apvienotās Karalistes pēc ilgstoša bezdarba perioda pirms dažiem mēnešiem uzsāka darbu būvprojektā. Visiem trīs minētajiem Eiropas pilsoņiem ir viena kopīga iezīme. Viņi ir pagaidu darba aģentūras darbinieki. Mūsdienās miljoniem eiropiešu strādā, izmantojot šo elastīgo nodarbinātības formu. Klaudiju, Mariku un Andrew māca arī vienādas bažas. Vai viņiem var pieprasīt strādāt mazāk labvēlīgos apstākļos nekā tad, ja attiecīgie uzņēmumi tos paši pieņemtu darbā veikt tos pašus pienākumus? Atbilde ir nē. Eiropas tiesību akti pagaidu darba aģentūra darbinieku aizsardzībai pamatā paredz tiem tiesības uz vienlīdzīgu attieksmi. Pagaidu darbiniekiem ir piemērojamas tādas patiesības un darba apstākļi kā viņu kolēģiem, kurus attiecīgie uzņēmumi ir pieņēmuši darbā tieši. Tas attiecas uz darba samaksu, darba laiku, pārtraukumiem, atpūtas laiku, brīvdienām un pretdiskriminācijas pasākumiem. Pagaidu darba aģentūra darbiniekiem ir tādas pat vajadzības kā pārējiem darbiniekiem, tādēļ viņiem, līdzīgi kā pārējiem kolēģiem, ir jābūt nodrošinātai iespējai izmantot jebkādas uzņēmuma ērtības vai koplietošanas telpas, piemēram, ēdnīcu pakalpojumus, bērnu aprūpes iespējas un transporta pakalpojumus. Tāpat nepieciešams uzlabot apmācību pieejamību. Pagaidu darba aģentūra darbiniekiem ir nepieciešams sniegt arī iespēju atrast pastāvīgu darbu, tādēļ viņiem ir jābūt informētiem par jebkādām brīvajām darba vietām uzņēmumos vai organizācijās, kurās tie uz laiku nodarbināti. Atsevišķās valstīs par pagaidu darbinieka darba un nodarbinātības apstākļiem vienojas darba devēja un darbinieka pārstāvji, taču visos gadījumos ir jābūt nodrošinātai vispārējai aizsardzībai. Protams, katrai Eiropas Savienības dalībvalstī ir savi noteikumi. Eiropas Savienības tiesību akti paredz vienotas tiesības, kuras piemērojamas visās dalībvalstīs. Labāka pagaidu darba aģentūru darbinieku aizsardzība, vairāk elastības uzņēmumiem.